Re! Viss ēters ir te! Naģežda ir skolotāja. Jau daudzus gadus dzīvo viena pati un skatās populārus Krievijas televīzijas kanālus. Tā sākas jaunā Rīgas teātra iestudējums, kurā režisors Alvis Hermanis galvenai lomai ir uzaicinājis Latvijā mītošo Krievijas teātra un kino zvaigzni Čulpanu Hamatovu. Tomēr viņas varoni šajā stāstā ir tikai simbols, tāpat kā visas iestudējumā, kuram dots nosaukums Postscriptum. Pēc visa kopā, pēc Mariupoles teātra, pēc kara sākuma, pēc Bučas, sava veida pēcvārds. Netiešā veidā šajā iestudējumā mūsdienu pasaules traģēdija tiek stāstīta divos savienotos stāstos. Pirmo no tiem skolotāja Naģežda atklāja Fjodora Dostojevska romāna Velni fragmentā. Jāsaka, ka tai pašā krievu literatūrā ir tik daudz, ir vienīgi atslēga, varbūt, lai saprastu kaut kādu to mentālo to klizmu, kas ir atgadījusies taipus robežai. Un starp citu mākslinieku un literatūru un tas pats Dostojevskis tam iespējams ir daudz tuvāk tikuši klāt. Otra izrādes daļa ir ņemta no viena no retajiem Krievijas žurnālistikā palikušajiem profesionālajiem izdevumiem Novaja gazeta. Tā ir Maskavā nogalinātās žurnālistes Annas Poļitkovskas 2006. Gada eseja par mūzikla Nord-Ost laikā notikušā terorakta upuri. Manuprāt, pēdējo gadu laikā mums Krievijā pietrūk šāda teātra. Šis teātris stāst par to, kas notiek aiz loga, par realitāti. Bieži māksla ir metaforiska, dažreiz pārāk metaforiska. Un pēdējo gadu laikā redzētais Maskavas teātros bija ar daļu nepateiktā, ar noklusēšanas figūru, ar vēlmi spēlēties ar cenzūru. Tā bija atgriešanās tur, no kurienes es aizbraucu un nevēlos atgriezties. Tā ir diezgan vardarbīga atgriešana tajā nepatīkamajā, kurā nevēlos būt. Vētu mirzes, kādu es nehaču būt. Es, protams, gribēju redzēt šo Čulpanu Hamatovu skatos. Es viņu biju redzējis Šukšina stāstos, bet sen. Un otrs ir tas, ka es gaidīju, kāda būs dramaturģija. Un, es arī nebiju lasījis to nodaļu no Dostojevska Velniem. Tā kā man bija daudz jaunatklājumu. Pusotru stundu aktrise izspēlē dialogus par noziegumu, grēku nožēlu, nespēku un iekšēju cīņu pret ļaunumu. Tas viss notiek, apdzīvojot nelielu laukumu, kurā viņas spēles partneri ir televizors, dīvāns, spilvens un paklājs. Godīgi sakot, tā nav izrāde. Vai pareizāk, tā ir neparasta izrāde. Gan pēc formas, gan pēc aktiera būšanas. Īpaši man, kas ar Alvi ir strādājusi pie diviem iestudējumiem, un abi ir citā reģistrā, citā žanrā. Vienkārši šodien nepieciešama cita nots, cita forma sarunai. Postscriptum ir pēdējā jaunā Rīgas teātra izrāde šosezon un Hamatovs pirmā uz šīs skatuves. Teātra vadība atklāja, ka jau drīzumā aktrise tiks iesaistīta jaunā iestudējumā. Tajā loma viņa atveidos latviešu valodā, kuru jau šobrīd sākusi intensīvi apgūt. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.